Re, viss ēters ir te! Uzņēmumā Ādažu ūdens šovasar notiek rekonstrukcijas darbi, tāpēc dūņas no notekūdeņu attīrīšanas iekārtām šobrīd tiek izlietas nenožogotā teritorijā. Tas satrauc vietējos iedzīvotājus, kas bažījis, ka staigņā var iekrist kāds neuzmanīgāks garāmgājējs. Netālu no pašvaldības uzņēmuma Ādažu ūdens atrodas privātam uzņēmumam piederoša kādreizējā karjera, ar kuru Ādažu ūdenim noslēgts līgums par dūņu izvešanu. Godīgi sakot, tas ir īslaicīgi. Nu, staigātājiem tas ir savādāk, ja tikai uzrakstīts izlikts zīmes, ka teiksim, tā ir privāta teritorija, kurā nedrīkst iet. Par to, ka karjerā nevajadzētu atrasties nepiederošām personām, liecina barjera pie iebrauktuves un uzliktā zīme. Jāpiebilst, ka šī vieta atrodas līdzās oficiālajiem gājēju un veloceliņam uz Dambja, bet tā kā teritorija nav nožogota ar žogu, kā RTV norāda vietējie iedzīvotāji, staigātāji tur netrūkstot, un tās esot bīstami. Mēs tur īspār bērnus nevedām uz turienu, mēs tikai, ja mēs ejam pa promenādi, bet droši, ka tas nav droši. Jo vispār te kustība ir liela. Jā, nu, cilvēkiem ļoti daudz staigā, un citi arī mēģina līdz Gaujai aiziet apskatīties. Tā kā. Un tāds izlasīs to zīmīt, tāds pirmgadnieks, viņš būs... Iekšā, bet tā dambī būs un dūņās un viss. Izliktās zīmes nelasa arī meža zvēri. Pirms pavisam neilga laika jau bijis gadījums, kad dūņās iekritusi stirna, ko pamanīs kāds skolas vecuma bērns. Pēc šī negadījuma dūņas vismaz daļēji apbērts ar smiltīm un apvilkta brīdinošā lenta. Ādažu ūdens tehniskais direktors skaidro, ka dūņas parasti tiekot kompostētas uzņēmuma teritorijā, bet tagad tas neesot iespējams, jo teritorijā notiek būvdarbi. Kompostēšanas lauks atrodas tieši blakām. Aerotanka bioblokam, kas tiek būvēts, un pa kompostēšanas lauku, teiksim, tie būvniecības tehnika braukā, pamatā ceļam krāni, ja, un tas ir saistīts ar to, lai mēs paspētu ātrāk un lētāk šos montāžas darbus veikt. Pasākums, nu, protams, nav labākā izeja, bet citas izejas pie esošiem finansu līdzekļiem pie esošiem tirmiem mēs vienkārši neredzējām. Attīrīšanas iekārtu rekonstrukcija esot jāpabeidz līdz septembrim, bet dūņas visticamāk vairs uz karjeru netikšot vēstas. Tomēr, kā atzīst uzņēmumā, iedzīvotāju un uzņēmumu skaitam Ādažos palielinoties, palielinās arī kompostējamo dūņu apjoms. Bet gatavo kompostu, kas varētu būt aizstājies minerālu mēsliem, realizēt esot visai grūti, jo Ādažu novadā lauksaimniecība nav attīstīta, bet vest uz citiem novadiem zemniekiem esot pārāk dārgi. Risinājums varētu būt pārstrādes rūpnīcas, kas paredzēts arī valsts plānā. Tomēr pagaidām to virzība arī esot apstājusies. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.